instrukcija. Ko? Instrukcija. Jā, mēs viņu darbinām bieži, viņš arī neteikā tāds 5-6 reizes visām kompjūteriem, izmeklēšanām, operācijām. Viņš ir darbinās, tā figā un atbišķi tām. Tām baigā frekvenci uzlēpti. Vienā brīdī varbūt viņam arī tieši pirkstu tūklāt, jā, tāpēc ir pārslēdzis. Vienīgi redzi, vienkārši to baidzētu tā, lai viņi redz bišķi vairāk. Tā, tas būtu tas. Varbūt mēs viņu varam uzdēt arī šitā. Bet tad atkal, kā tu to operātos, kādā līdzi tu viņu mūsu mēģināt. Tā, lai viņi redz vienkārši.